ir ar to cilvēcisko, kur, piemēram, gribētu vat, tur rakties tajā pagātnē, un citi arī saka viņam tā terapija, nu, tā kā citiem ir baigi forši, citi tā kā ostri, tā rakos, beidzot es ārā no tā visu, un kad citreiz vienkārši arī, nu, tā kā pat daudz, vai ir arī jēgu tā ieciklēties, jo es to saistu dažreiz ar to arī to kontrolas tādu, ka cilvēkam es iešu tagad uz to vienu jautājumu, un es viņu atrisināšu ar to terapiju. Vai terapija arī ir tāds, kurš tā kā darbojas īstajā laikā un vietā, vai arī tiešām, ja tagad es gribu atrisināt šo problēmu, saizdiešu, man terapeits palīdzēs. Vai arī tomēr ir jāļauj sev kaut kādam procesam iziet, un tas nevar būt tā, ka es tagad izdomāju, un es aiziešu, un es darīšu, un izdosies viss. Es tīri tā, kad no terapeita pozīcijas runāšu, atnāk, piemēram, cilvēks ar konkrētu jautājumu, es gribu sakārtot attiecības ar vecākiem iepriekš. Piemēram, bērnībā ir man viņas bijušas ļoti, ļoti smagas. Es saprotu, ka tagad šobrīd manā dzīvē tās traucē. Viņas man neļauj izveidot, piemēram, ilgstošas attiecības. Un tā tālāk, ka cilvēks ir tik daudz sapratis jau pie sevis. Un šāk, es gribu ar viņam tikt galā. Un ir pieņemts uzskatīt, ka cilvēkam, katram cilvēkam ir savas aktuālās aktualitātes. Piemēram, viņš atnāk ar vienu jautājumu, bet beigās terapijas rezultātā, sesijas rezultātā, viņš nonāks pie kaut kādas pilnīgi citas tēmas, kas šobrīd ir aktuālāka. Tā kā vienalga, kādu jautājumu cilvēks atnāks, ar kādu jautājumu viņš atnāks, viņš tāpatās terapijas rezultātā nonāks pie savas aktuālās tēmas. Tā kā tāds mums ir katram, un šīs aktuālās tēmas, tad, kad tika apmierināts, pēc tam tālāk jau mazinās to nozīmi un kļūst aktuāls citas lietas. Bet ir cilvēki, kas nāk ļoti motivēti atrisināt tieši šo tēmu, un tiešām ir vairākas reizes, kad mēs strādājam tieši ar šo tēmu. Iespējams, tur ir kaut kas nepateikts līdz galam bērnībā par kādām konkrētām situācijām. Ko es gribu teikt, ir tās teiciens, nevajag kasīt tur, kur nekasās. Un šeit ir arī par terapiju, kad, ja nekasās, nav ko meklēt tajā terapijā. Jā. Ja? Mums katram ir sava bagāža, mums katram ir savas neatrisinātas lietas, ievainojumi, traumas un tā tālāk. Bet, ja man pašlaik ir dzīvot labi, ja man nekasās, ja man tāp, un es necenšos no tā aizbēgt, tad priekš kam? Jā. Īstībā ļoti labs ideāls padoms. Jā, tieši tā. Tāpēc es saprotu to, ka tagad šobrīd tas arī trendīgi diezgan ir. Ļoti, tāpēc es arī uzdotu tādu jautājumu, tāpēc, ka man liekas, ka daudz arī izdomā, tu bezmēs izdomās problēmu, un tāpēc, lai tu varētu iet uz terapiju, ja? Un tā kā, vai arī, nu, gan jau, kad atradīsies, vienmēr jau, un tie, kas saka, lietu terapiju, vienmēr, zin kā, viņi atrod visu kaut ko daudz jaunu, un tad viņi stāsta tiem, kur neiet, ka tev arī noteikti šis nodarētu, tāpēc, ka tu arī kaut ko atradīsi. Nu, lūk, jā, tieši, tad, kad es sāku iet uz terapiju, tas vēl bija ļoti, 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 tie 9 gadi atpakaļ, vēl tad runāt par to bija diezgan apkaunojoši, un es atceros, ka mēs divas draudzenes aizgājām tieši pie viena terapeita un apmēram vienā dienā, un tam mums bija tik daudz, ko interesanti runāt, un neviens nesaprat mums apkārt, ko jūs tur darat, jūs slimas esat, ko jūs tur meklēt, un nu, tam līdzīgas lietas, un tagad es saprotu to, ka tas ir tā kā katram savs zobārs, tagad arī šobrīd ir katram savs terapeits. Bet es saprotu to, ka arī ir šīta tendencija iet pie terapeitiem. Liekas, ka tur ir kaut kādas maģiskās noiņas, un nu, man tagad atrisinās visas manas dzīves problēmas. Tā nenotiek. Tur nav nekādas maģiskās noiņas, tur patiešām ir reāls darbs. Bet, ja cilvēkam tiešām ir kaut kāda sasāpējusies problēma, viņš jūt, ka viņš kaut kur buksē ļoti, ir iespējams, viņš atrodas kaut kādā individuālā attīstības krīzē. Un tā tālāk, tad, jā, terapeits vai kāda cita atbalsta persona ir fantastisks instruments, nu, lai gūtu atbalstu. Bet tikpat labi, super tuva un atbalstoša draudzene var būt superīgs terapeits. Vai tas pats kādam partneris, vīrs ir foršs atbalsts un pietiek izrunāties ar viņu un ļautu sev paraudāt, lai iegūtu to, kas patiesībā ir nepieciešams. Jo bieži vien terapeiti ir arī kā draugi. Jo cilvēki
cilvēkam nav tik tuvu draugu, viņš nespēja nevienam savam draugam uzticēt savas, varbūt, iekšējās kaut kādas sāpes un vairīgi draugs vienkārši neprot klausīties, tad tālāk var arī nākt pie terapeita kā pie draugu un gūt šo te atbalstu. Tā kā, patiesībā, protams, terapija nav vienīgais veids, kā mēs varam sevi atbalstīt šajā izaugsmas ceļā, bet tas ir viens no veidiem. Kā izvēlēties terapeitu? Kā tu savējo varbūt izvēlējies un ko tu ieteiktu, piemēram, arī cilvēkiem, kur varbūt grib pamēģināt un grib paskatīties, vai tas ir viņiem? Kā izvēlēties? Nu, es parasti saku, piemēram, patīk matu krāsu vai uzrunā lūpu krāsu. Nē, kaut kas parasti vienmēr noklikšķi vai kaut kas pievelk. Un savu pirmo terapeitu, kas bija 9 gadus atpakaļ, man tāda sieviete, es patiesībā izvēlējos, tāpēc, ka man ieteica paziņa, un es neko vairāk nezināju, es vienkārši aizgāju pie viņas, un es biju tik ļoti determinēta doties pie šī terapeita, kad es arī pie viņas paliku. Mums bija uzstādīts laiks 2 gadi, līdz es piedzemdēšu savu dēliņu. Mums tā sanāca, ka parasti terapija var izvēlēties arī to laiku, cik ilgi es vēlos dot, vai cik doties, vai cik reizes. Un kaut kā sanāca šie 2 gadi pirmie man pie viņas. Un man nebija nekāda cita, pilnīgi cita pieredze citiem terapētiem. Es vienkārši gāju. Es sapratu, ka es vēlos to darīt un es turpināju. Pēc tam nākošo terapeitu es izvēlējos jau no savas skolas. Viņa bija man pasniedzēja, un es sapratu to, ka tas ir vienīgais cilvēks, no kura man ir bailes. Oh. Nākošā, jo viņa no ārpus iztījās tāda ļoti bravūrīga kundze, un man liekas, ka nē, kaut kas man pie viņas vēl, bet man arī biedē. Un tā, ka viņa man pirmo reizi prasīja, kādēļ es izvēlējos tieši viņu, kādēļ es tieši pie viņas, es teicu, man ir bailes no tevis. Wow! Un ticu vai nē, es esmu vēl šobrīd pie viņas, kaut arī man ir bijuši tādi daži posmi, kad es esmu gājis arī pie citiem terapeitiem, tad es esmu tomēr atgriezusies pie viņas, un es saprotu to, ka jā, tā viņa bija manē. Viņa mana, lai arī mans terapija ir grūta, jo viņa ir tāda diezgan frustrējoša, jo terapeiti arī atšķirās. Ir vairāk tādi, kur ir atbalstoši, un ir vairāk tādi, kas vairāk frustrē. Un tad es saprotu, ka šajā brīdī man viņa ir ļoti, ļoti piemērota. Bet izvēlēties, kā es teicu, var arī pēc matu krāsas. Ja es redzu, ieeju Facebookā vai ieeju Googlā, un es redzu šo fotogrāfiju, un es sapratu, kaut kas man tajā uzrunā, vai davai pamēģināšu aiziet, tad droši. Jā. Jo rādā šajā jautājumā. Un vai tev no viņas vēl joprojām ir bail, vai tas ir pārgājis? Nē, man vairāk nav. Viņa tev palīdzēja tikt vaļā no bailēm no viņas, jā? Tas ir mūsu projekcijas, tas vairāk ir mūsu projekcijas. Sapratu to, ka tā patiesībā tām bailēm nav nekāda saistība tieši konkrēti ar viņu. Viņa vienkārši ir kā projektors, uz kuras projekcēja savas kaut kādas lietas un tas, ko es no viņas gaidīju. Bet tad, kad es sāku strādāt, es teicu, ka es nevaru iedomāties, ka viņa ir tik cevišķi pašā sākuma posmā. Man vēl bija tāds grūts periods, un cik viņa ir atbalstoša, un cik viņa ir liela kā mamma. Tāda. Mm-hmm. Emocionāli tādu lielu un ar lielu klēpi, un es teicu, pilnīgi kā mamma, un patiesībā mēs jau uz terapiju ejam, tāpēc, ka pašos pamatos, tāpēc, ka mums ir trūcis šis ciltums, un trūcis šī tāda pieņemšana un atbalsts, un reducējot uz pašiem pamatiem pēc mīlestības un ciltuma mēs arī ejam pie terapeita. Tā kā varētu pat skatīties uz tādu, kurš varētu būt tas, kurš man to varētu dot? Jā, bet tas ir ļoti, ļoti individuāli. Citam gribēt tādu, kur tu redzēsi sejā, jā, šeit es varēšu saņemt šo siltumu, bet citam atkal nostādās pilnīgi kaut kas cits, un viņš gribēs kaut ko citu, bet tāpat tās terapijas rezultātā viņš nonāks līdz tam, ka viņam patiesībā tas siltums ir trūcis.